Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. No paskas neliek tevi mierā Vakarā no trokšņa nepievilcīgā veidā Stundas sagājušas un dzīve mazliet Diez vai šajā skapī labi skatas liet Pietrūks cilvēki un plēņas tādas lielas Televizo žurnālu citas stuvas lietas Piedegušas palku, kas nedēļu vecas pan Tā mums ienāja un bītoja grupi jātnieki. Un arī meitenes, dejojošās meitenes, paldies jums, liels jūs esat purrīgas. Super, ej, nu šitas bija labais. Mārtiņ, tev tas ir, klausies, tu šitā beatboxo, tur nepajokam tā regulāri, ja? Ko? Nē, šitā bija man pirmā reize, kas spēlēja kaut kādā A tu ātrāk vari, to pašā ātrāk? Nu, es gan jau kvaru, bet... Nu, dāj, pamēģini, nu? Man jāmaina mikrofons tev. Labi, paldies, ja? Es neesmu nekad, es pats neesmu skolas. Kāpēc tu man tā apņēmi tagad? Jā, viss kārtībā, Mārtiņ. Apstājies vietā, reka mums jāuzklāt žūri ir, ja? Tā, lūdzu, Guntar. Jā. Nē, nu iepriecinājāt, nešaubīgi. Savu citu, kaut kā vizuāli, jo šodien pēc Black Eyed Peas izskatāties, nezinu, kāpēc. Aneta pilnīgi ir tā kā Fergie šodien izskatās un tā. Kaut kas tur ir, bet Nē, man tur... līdz dziesmas beigām tā kā mazliet tā kā nepatika. Man šķita, ka tas beatbox sākumā ir ok, bet tā, kad viņš tā kā ēdās ar bungām, ja, un tas beatbox nebija vairs tā kā tāda cilpa baudām, bet viņš tā kā tur kaut kas tur maisījās un tam līdzīgi. Un es vienmēr es domāju, nu kādam taču tur jādziet tajā mikrofonā būs, vai ne? Tas beatboxer vienmēr... Ā, nu jā, tev savējies, tas jau viss kārtībā. Un pašās beigās jūs to dziesmu izglābāt. Tad kaut kā uzreiz sakārtojās viss, jūs iznācāt šeit, un pēkšņi tā tīrāk, viss sāk skanēt, un tas piedziedājums jau nu ir lipīgs, jā.
Labs. Paldies, tās Gunteram, Aija! Jūs neiesiet projām. Kā lai projām iet, bet jūs neiesiet projām. Nu tā. Man tā liekas, jo jūs baigi foršie bijat pa īsto. Man likās, ka tu tā tur stāvēji, tur to beatboxoji vispārējie pa aizmuguri tur ņemās, tā kā tāds solists tur viens kaut ko tur beatboxo. Vai tu arī tā paliksi, tur viens pats tāds nabadziņš, bet beigās meitenes sanācāt vispriekšā, visbeigi forši super beidzās, viss pozitīvi. Jūs ļoti smaidīgi un pozitīvi, jā. Mm-hmm. Paldies, nu jā, nu tā, baigi daudz pateicis, bet jūs neiet prom. Jā, atā. Paldies, tev, paldies. Jāni, tu gan nesmaidi, klausies. Nu, kaut kas es pateikšu, ka mēs ar bišķīt beatbox tam piekopjam, mēs ar čaļiem. Mēs gaidām. Tīpaši, ka mēs makšķerējam. Mēs gribam Stop, pagai, Jāni, pagai, vēl nav viss. Ā, tas bija sākums, jā. Atstāj papīpēt. Stop, pagai, Jāni, pagai. Tu pīto, pīto, un reka piebiedrojās Mārtiņš tagad, jā? Uzmanību? Jā, nevis, ne. Trīs, aiziet. Un ko tur vajadzēja atstāt? Atstāj. Papīpēt. Nu, nevajag. Atstāj. Nu nevajag, atstāj, nu nevajag, nu nevajag. Paldies, aplausi, Jānis Mārtiņš, paldies. Es domāju, mēs būtu labu kompāniju. Soberi, paldies, tas. Jā, tā, bet gribētu... es vēl neesmu pabeidzis. Nē, jā, tu varēsi turpināt bītot līdz pat rīta gaismē. Nē, es gribēju par grupu kaut ko pateikt. Nu, bet tad ātri lūdzu. Labi, ātri. Vienvārds sakot, jūs atstāt akmaņā tādas grupas kā Chris Cross, New Kids on the Block, vienvārds sakot, man bērnība. Jūs pacēlāt man gaismē. Atvaidz, mēs Vanilla Ice ar Ice Baby. A, jā, pareizi, tie tas ir galvenais hīts. Un vienvārds... MC Hammer Can Touch This. Jā. Jā, tas ir arī īpaši. Jā, vienmēr sakot, ir tā, ka esat vienkāršāk un cilvēki jums pavilcies līdzi. Super! Paldies, Jāni, paldies. Jūs spējat iepriecināt. Pirms žūrija saka savu vērtējumu patīk, ka nebetekai es varētu jums pateikt, kurā pozīcijā jūs pat labam ierindojaties. Es jūs apsveicu. Otrajā, jūs šķiet tikai 14 balsts no pirmās pozīcijas. Jā? Žūri, lūdzu jūs vērtējums. Patīk, ka nebetekai Gunters Ači. Patīkā Aija, patīkā, un Jānis, beatboxers Jānis, paldies, patīkā. Trīsdaļās kādīs, paldies, tas. Mārtiņ, tu esi liels, jā, paldies, super, beatbox maisteri. Šou piedāvā O-karte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.